Tiem, kas seko līdzi basketbola klubu Ventspils gaitām, ir jau zināms, ka Ventspilniekiem izdevies iekļūt Baltijas basketbola līgas finālā. Izšķirošā spēle par iekļūšanu tajā tika aizvadīta pret Kalevu Kramovu Olimpiskā centra Ventspils grīdas. Pēc zaudējuma Igaunijā mūsējiem bija nepieciešama uzvara ar plus 4. Uzdevumu izdevās izpildīt ar uzviju, pieveicot Armani Šķēles pārstāvēto Kalevu Kramo rezultātu 78-65, tātad ar plus 13. Par spēles kulmināciju nenoliedzam kļuva Sanda Valtra iespaidīgais 3-punktu metiens. Papildus pozitīvu emociju lādiņš gan komandai, gan atbalstītājiem. Prieks par to, ka tāds metiens kādreiz sanāk. Tāpēc, nu, tā kā tāda situācija. Nu, ko es varu pateikt, paši visu redzējāt. Nu, negluži. Basketbola klubs Ventspils komandas vēsturē pirmajā Baltijas basketbola līgas finālā spēlēs pret Lietuvas čempionāta vicelīderiem Prienai. 2012. Gada sezonā klubi tikās divreiz. Pirmā apļa spēlē Ventspilī pārāk ar 77-78 izrādījās viesi. Toties 7. Februārī Prienos uzvaru svinēja Ventspilnieki ar 79-69. Šoreiz secība cita. Pirmā spēle Lietuvā risināsies otrdien 2. aprīlī 2019. Savukārt atbildes cīņa notiks 6. aprīlī 2017. Ventspilī Olimpiskajā centrā Ventspils. Uzvarētāji tiks noskaidroti divu spēļu summā. Komandai jāizpilda nopietnas uzdevumus. Pēc uzvaras pret Igauņiem basketbola klubu Ventspils galvenais treneris uzsvēra, ka palīdzēja arī līdzjūtēja atbalsts. Tāpēc gaida visus arī 6. aprīlī. Prieks, kad atnāca skatītāji. Sākumā likās, ka nebūs tik daudz, bet atnāca vairāk. Un es domāju, tas arī deva mums kaut kādu arī Ventspils spēlētāju, kā parasti saka. Noskaņojušies mēs bijām, spēlējuši tāpatās, bet vienmēr patīkam, kad atnāk un atbalsta tevi. Un gaidam arī uz fināliem vēl vairāk. Bet gatavojoties pirmajai spēlē Lietuvā, mūsējai jau šo sestdien Rīgā aizvadīs Aldaris LBL spēli pret Barons kvartāls. Gita Mārtiņsona, Marks un Nenijs Kurzemes televīzija.